Sveiki! Šodien mēs esam vecenītes mājā. Nu, mums kaut kas tur jādara. Jādara kaut kādi 12 maisiņi. Sūc. Mūt. Bla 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 bla. Tu nav. Man ir sāgrība. Mana keda. Man jāturpina rēkt. Atslēdziņu. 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 Pirmais no 12 atrasts. Tā. Nu, un šī ir vecenītes istaba. Viņa dzīvo pie miskastes. Vai zinājāt to? Nē, mēs nezinājām. Ka vecenē ir vispār kaut kāds loks. Bla, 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 bla. Tā, trešais no 12 maisiņiem. Manis te nav. Manis te nav. Atkal esam viņas istabā. Kicu koit, paspatamies šeit. Tavam dzīvnieku. Ding-dang, ding-dang. Nu? Kāda apkopēja istabaņa. Retortais maisiņš. Tā, mūsu mapīte. Pašlaik mēs atrodamies noteikti šeit. Tad, tur ir kāpnītes. Te ir mana istaba. Un... Tad, ka es esmu tomēr, ir viena istaba, kurā es neesmu vispār gāju. Kaut kur tā gaitiņa galā. Nē. Jā, tā ir. Nē. Učene, učene!